Labdien, Lembergs! Labdien! Ir pienācis laiks mūsu kārtējai sarunai. Un sāksim šodien ar Sandras jautājumu, kas uzdots ir portālā. Un viņa jautā tā. Kā diez saprast nacionāļu zīles izteikumus, ka kaut arī Latvija ir NATO un Eiropas dalības valsts, mēs reizē esot izteiktās austrumu kaimiņa skavās. Tad viņš apšauba, vai mums kaut ko līdz tas, ka esam iestājušies Eiropas Savienībā un NATO? Jā, nu tā iznāk, jo Roberts Zīle apšauba, ka NATO faktiski uzskata no viņa pozīcija, ka NATO nepildīs saistības, ko ir uzņēmies pret Latviju kā dalībvalsti, kas, kur, ja kādu dalībvalsti uzbruk, tad tas nozīmē uzbruk visām, ne tikai šai vienai, ja, kolektīvā aizsardzības sistēma, tā ir NATO vispār būtība. Tas man ir dziļīs brīna, jo tās ir rakstiskas saistības, ja, tā kā juridiski neapšaubām tas tā ir. Savukārt, viņš uzskata, ka ja Latvija pārstrādā brētliņas un šprotes Rīgas sūta uz Krieviju, ka tas ir skavās Krievijas, ja, tad es domāju, ka tas ir ārkārtīgi aprobežoti, tāpēc, kad kāda starpība, kam tu pārdot, ja, pārdot visiem tirgus ekonomikā, kas pērk. Ja. Jā, un piemēram, Ventspilī 450 cilvēki strādā, zivu pārstrādē, nu, tad viņiem pateikt, ka mēs tagad neražosim, jūs būsiet uz ielas, tāpēc, ka mums nepatīk, ka jūsu produkcija ēd Krievijā. Jā, nu, pilnīgs stulbi, kaut kāds galīgi tāda neadekvāta pieeja. Pie tā mēs zinām, šobrīd ir ASV prezidents Eiropā, viņš ir apliecināja NATO tāda šīs te kolektīvās drošības saistības. Vienlaicīgi Obama pateica to, ko es pateicu, viņš neko neiet runa par NATO militārām karabāzēm Austrum Eiropā, par to neiet runa. Tā kā Obamas viedoklis, Lemberga viedoklis sakrīt šajā jautājumā, bet nesakrīt ar tādi, ar citi domā Latvijā savādāk, bet viņi nav lēmēji. Obama lems, vai būs, vai nebūs NATO Karabās Latvijā. Ja Obama saka, ka nē, tas nozīmē, ka nē, pat ja kādi to ļoti, ļoti gribētu. Jo tas ir arī loģiski un saprotami. Jā. Tas, tā, tas no ģeopolitiskā viedokļa tā tam arī jābūt. Vai ne? Mm. Tā kā man ir liels prieks, jā, kad izrādījās, ka es neesmu... Vienbrīd izrādījās, ka es esmu viens savā viedoklī par karabāzēm. Tagad izrādās, man ir arī atbalstītājs ASV prezidents Obama. Jā, man sabiedrotais, man ir liels prieks par to, ka tāds sabiedrotais Lembergam. Un tā, nu, tā kā es ceru, ka viņi atvainosies, kas man te vēl nesen uzbruka par manu viedokli par NATO karabāzēm. Mm. Karīna savukārt uzdod jautājumu, kā īsti beidzās, vai ZZS saprata jūsu izteikumus par NATO un jūs tagad atkal esat draugi, vai atkal būsiet ZZS premjera amata kandidāts gaidāmajās saimas vēlēšanās? Jā. Redzat, tā formula ir ļoti vienkārša. Latvija 91. Gadā neatkarība. Līdz 2004. Gadam nav NATO dalībvalsts. Šai laikā tiek izvests Krievijas karaspēks, ja? Un faktiski nereiz nepaceļas jautājums, ka Latviju kāds varētu okupēt. Nav tāda jautājuma. 2004. Gadā Latvija iestājas NATO, ja, kas ir organizācija, kas nodrošina kolektīvo drošību. Kur es mīju iestājas pievienojas? Nu, es mīju paraksta līgumu. Tad Latvija ir iestājusies, un šobrīd nav un nevar būt runa, ka Latvija stātos ārā. Ja? Tas būtu pārāk liels izaicinājums rietumu valstīm un būtu... Pēc manām domām nepamatotas solis. Tātad juridiski šīs te vienošanās par pievienošanu NATO ir 4. Pants NATO par to, par kolektīvo drošību. Uzbrukums vienam, uzbrukums visiem. Ja? Par to nav nekādu domstarpību. Kaut gan Roberts Zīle, Eiropa parlaments no visu Latvijai, uzskata, ka nenodrošina pants Latvijas drošību, ka viņš nedarbojas, nedarbosies. Nu, mēs nevaram zināt, darbosies, nedarbosies, juridiski darbojas un viss. Un prezidents Obama tikko to ir apliecinājis. Jā. Tā kā juridiski NATO ir mūsu garants, un to mēs arī parakstījām tādu izskaidrojumu, jā, un par to man nav nekāda domstarība. Mans viedoklis bija, ka es esmu pret NATO karabāzē.
Un jāsaka, ka šai ziņā es tā kā paliku viens. Arī ZZS uzskata tur vadošie politiķi, ka vajadzīgs tās Karabahas. Bet tikko prezidents Obama Polijā ieradās vakar, un runājot par drošību Eiropā, nebija neviena vārda par NATO Karabāžu izvietošanu Austrumu Eiropas valstīs, tā skaitā Latvijā. Līdz ar to man ir labs sabiedrotais šai jautājumā prezidents Obama. Mm-hmm. Un starp citu man arī pačukstēja tādi nopietni cilvēki saistīti ar aizsardzības jomu starptautisko. Viņi pateica, ka par netiek skatīts jautājums par NATO Karabāzēm, ka tas ir izpūsts stulbu politiķu un neizlītotu žurnalistu izpūsts ideja. Ja? Mm-hmm. Nu, lūk, tāda ir mana atbilde. Ja? Tā kā šai jautājumā par Karabāzēm, es tā kā, nu, man saskrīt viedoklis ar ASV prezidentu. Nu, lūk, nu, tā kā mēs draugi, mēs tur nekad neesam bijuši, mēs esam politiskas sadarbības partneri, mm-hmm. mūsu partija, un, protams, līdz ar to arī pilsēta. Ja? Un šī sadarbība nav pārtrūks, viņa nevar izjaukt kaut kāds viens neskaidrs jautājums. Un visā šai stāstā ir jāsaprot viens. Nu, ko es varētu pārmest saviem partneriem no ZZS? Tā vietā, lai pazvanītu un runātu tikšanos, lai dzirdētu no manis, mm-hmm. ko kurā gadījumā es tur esmu domājis un tā izskaidrot, viņi sāk, nu, tā teikt, taisnoties žurnalistiem. Nu, tas nav pareizi. Nevajag sasteikt, jā. Atbildi, kamēr tu nezini, par ko vispār iet runa. Savukārt, protams, vienotība nedēļa pirms vēlēšanām centās izmantot, lai celtu savu, tā teikt, reitingu, kā tie, kas rūpējas par drošību. Bet ja mēs paņemu, teiksim, vat man ir apskats par to, ko Dambrovska valdība darīs enerģētikas drošībā un vienotības ministri, kas ir bijuši ekonomikas ministri, kas ir enerģētisko drošību, tad viņa nevienu no valdības deklarācijām nav izpildījuši. Neko. Saprotat? Ne Repše, ne Dambrovskis. Ja? Lūk, tā kā, ja runājam par tādu ekonomisko drošību, enerģētisko drošību, tad tur nav cik melns aiznaga. Kā mēs bijām atkarīgi 91. Gadā PSRS sistēmā, tagad nekas nav mainījies. Ja? 20 gadu ir numuldēts par drošību. Ja? Apiņemsim mēs savos laukos. Es rūpējos par savu drošību. Man ir dīzeļģenerators, jo es nevaru paļauties uz Latviju Energo, ka viņi man visu laiku piegādās elektrenerģiju. Es sēdēju jaungada vakarā, 31. Decembrī bez elektrības pirtiņā ar sveču gaismu. Labi, ka pirts ir, kur sniegu kausē, cerot? Jā. Bet, lai nebūtu Latvijai tāda situācija, ja, tad vajag nu, būt rezervētām jaudām. Protams, ka tas maksā. Ja? Mm. Bet dīzeļģenerators man ir pietiekami jaudu, kā tur kaut kas notiek, tā viņš pēc pāris sekundēm ieslēdzas, un es tikai redzu, ka noraustās kaut kas. Elektrība, nu, tur televizors otrreiz jāieslēdz, viņš izslēdz. A, nē, viņš iet tālāk, nē, tas iet tālāk. Plīts virtuvē jāslēdz otrreiz iekšā. Mm. Lūk, nu tādi jānodrošina arī Latvija. Latvija to nav izdarījis, ja? Un pa drošību jāmaksā, tur neko nevar darīt, tas jau, nu kā. Manā vietā arī neviens neko, kaut gan Latvija Energo pienākums piegādāt, bet es nopirku, iztērēju naudu, gana lielu naudu. Mm. Bet jūs neatbildējāt drusciņu uz to otro daļu, vai Jā. Atkal būsiet ZZS premjera amata kandidāts gaidāmajās vēlēšanās? Oi, šobrīd tur ir bez manīm, ir 4 kandidāti, tagad šobrīd notiek konkurss. Skaidrs. Jā, kurā es pagaidām nepiedalos. Labi, tā bija atbilde Karīnai ziņas jautājumi. Yeah. Tad mums ir arī jautājums portālā saistībā ar Dombrovski. Mūsu gandrīz raudošais bijušais premjeris Dombrovskis tagad kandidē uz eirokomisāru amatu. Skaisti jau viņa karjerē, bet vai mums parastajiem cilvēkiem no tā būs kāda jēga? Nu, redzat, protams, Eiropas komisārs, tas ir ministrs pēc būtības, ja? Ir tādi, kas atcerās, no kuras valsts viņi nākuši un palīdz. Un viņi var palīdzēt savai valstī. Un ir tādi, kuri izkāpjot no lidmašīnas Briselē, aizmirst vispār. Nekur dzimuši, nekur auguši, nekur gājuši skolā, nekur tēvs dzīvo, nekur māte, nekur radinieku kapi, neko. Viņi kļūst par, tad, ja dzimumu pieredzētā, tad ano, tad krimski, tad ne vīrieši, ne sievieši, bet tāds. Kosmopolīts, ja, bez kaut kādām nacionālām saknēm. Diemžēl tādi ir. Ja mēs runājam par tagadējo komisāru, ja,
tad, nu, par tādu īstu kārklu vācietu viņš nepalika, bet pa latvietu ar ne. Vai Dambrovskis būs arī Briselē latvietis, savas valsts patriots? Redzēsim. Es personīgi šaubos, bet nu viņam ir iespēja pierādīt pretējo. Jā, bet komisārs vienalga, kāds viņš nebūtu, pa kā. Ko tai tā kā piebauks par Āfriku tur kaut kur maļas vai ne? Vienalga, viņš, viņam ir sava balss, viņš var izteikt viedokli par jebkuru jautājumu, ja? Bet viņš jau nevar, nevar muti vaļā. Nu. A, teiksim, Kallas tāds, nu, es viņu par īpaši gudru neuzskatu, par transportu, ja? Tas atkal otrādi, tas vālē tikai Igauņu interesēs. Tu vispār viņam, ot, Igaunija, tas ir, tā teikt, Vācija pret Igauniju pundurvalsts. Tad maza Vācija, tad maza, o Igaunija, tad liela, liela blakus ASV. Goda vārds, jā. Tāpēc arī tos atgaid, paralēli esošam dzelzceļam, kas nāk no Tallinas uz, uz Rietumu Eiropu, jābūvē viens atgaidas no Tallinas uz... uz Berlīni, saprotat? Jā, tas ir viņa projekts, 2 miljardi viņš tam ir dabūjis, saprotat? Viņš varbūt pats grib braukt ar to vilcienu. Ātrāk, viņam nepatīk lidot varbūt. Jā, jā, bet nu tur loģikas nav nekādas ekonomiskās, bet nu kā patriots, ka vot es savai valstī kaut ko izdarīšu, nu es gan domāju, viņš varēja kaut ko citu labāk izdarīt, bet nu labi, tai nozarē viņam jau nu tā kā viņš to Tallinu veido kā tādu, nu, teiksim, Eiropas ekonomisko centru, nu tā. Cenšas veidot. Tad mums ir arī jautājums no kāda Ventspilnieka. Vai tā ir tiesa, ka Ventspilī būvēs naftas pārstrādes rūpnīca, un ja ir taisnība, tad kad to būvēs un ko tur taisīs? Nav taisnība. Nav, neiet runa par naftas pārstrādes rūpnīcu. Tā ir liela starpība. Iet runa par smago naftas produktu pārstrādes rūpnīca. Ja tas, nu, tā kā varētu teikt, mazuts paveic. Līdz ar to tā ir cita izēviela, viņa ir daudz nu, drošāka, nav sprādzienu bīstama un tālīdzīgi. Nu, investori parādījās te pirms kādiem gadiem trījiem, viņi interesējās pa vietu. Protams, mēs vienmēr cenšamies pierādīt, ka Ventspils labākā vieta pasaulē. Vienalga, ko būvēt. Protams, viņiem uzreiz tika pateikts, ka nu, īpaši tādai rūpnīcai ļoti svarīgs ietekmes vidi novērtējums. Jāpielieto pasaulē pieejamās vismodernākās tehnoloģijas, lai tas Ventspils dabu un vidi nebojātu. Jā. Tam jābūt ilgspējīgai dzīvotspējai šādam projektam no vides aizsardzība vai risku vadības viedokļa. Jā. Nu, šobrīd vēl viņiem ir priekšizpētes periods, kurā, protams, investori pieņems lēmumu, viņi jā vai nē. Bet nu, viņi šobrīd iet to procesu, lai saņemtu ministra kabineta piekrišanu, to viņi saņēmuši, bet vēl vajadzīgi Eiropas komisijas piekrišanu. Nu, ja to viņi dabūs, nu, tad es dodu 10%, ka tie kaut kas būs. Mēs esam interesēti, protams, ja tā ir droša rūpnīca, jo tur varētu būt ap 300-400 tieši darba vietas, tai rūpnīcā, plus vēl visiem servises. Tā kā, nu, tas tāda, nu, būtiski palielina vilkmi rūpniecisko Latvijā, un, nu, nerunāju pa Ventspilu, tas ļoti nopietni, ja. Pie tam tas dod papildus darbu arī termināliem Ventspils un ostai. Nu, jo tas ir pareizi, jo tad naftas produkts tiek transportēts, uz, eksportēts, pa ceļam piestāja Ventspils ostā, viņš tiek pārstrādāts un tālāk atkal tiek eksportēts. Ventspilī tiek pievienota daudz lielāka pievienotā vērtība nekā pārkošanas procesā, ja. Nu, tā ir pareizi nākotne, bet, nu, vai sanāks vai ne, es skaļi nerunāju, bet, nu, es esmu diezgan skeptisks. Viss, kas ir 100 miljoniem, tie ir tāda mēroga projekti, kas, nu, tas liels izņēmums. Bet mēs esam rezervējuši vietu, mums ir vietas kādām 5 rūpnīcām ļoti lielām. Jā. Tā ir skaitā bija, piemēram, interesanti pārstrādāt akmiņogles metanolā. Bet arī apstājās tā lieta. Tas vēl interesantāks projekts par šito. Tur varētu kā blakus produkts iegūt siltumu, un mēs varbūt varētu tad pa citu naudu pirkt siltumu priekš iedzīvotāju. Jā, jā. Bet, nu, labāk par to nerunāt, tāpēc, ka tas ir tāds. Ar dakšām ūdenī pagaidā viss. Skaidrs. Tad vēl kāds vēlas zināt, kāpēc Lembergs iebilst pret basketbola klubu spēlēšanu ULEB turnīrā? Jūs iebilstat? Atkarībā no izcīnītās vietas klubam ir tiesības piedalīties tai vai citā Eiropas kausa turnīrā basketbolā.
ja pat cik mēs esam čempioni, tad pēc ilgāka pārtraukuma mēs varam piedalīties ULEP kausa izcīņā. Protams, varam arī nepiedalīties. Tas, bet nu, piedalīties līmeni zemākā. Nu, tas jālēm kopā ar treneri. Jautājums par to, kāda ir tā komanda, ko mēs varam izlikt pretinieku priekšā, un vai viņa būs spējīga uz līdzīgi cīnīties ar citām komandām. Ja? Nu, tā. Tas, ka mēs startējamsim obligāti kādos Eiropas kausos, nav šaubu, bet kādos kausos, nu, tas ir pirmkārt trenerim, general menedžeram ir nu, jāliek mērķis un jāpierāda, kāpēc tā un kāpēc ne savādāk. Ja. Spēlēt kausos, kuros mēs tur dabūsim pa muguru ar 20 punktiem, 30 punktiem, es nedomāju, ka tas ir ļoti, ļoti interesanti. Bet lēmums nav šodien lemts. Tad mums ir tāds jautājums no Teikas. Šodien dzirdēju sarunu par to, ka labiekārtošanas kombinācija tuvākajā laikā tiks privatizēts. Jau tagad pelnošākas nozares tiek nodotas privātajās rokās. Drīz arī naktsmītni tikšot privatizēt. Domesot atstāt tukšu čaulu ar parādiem. Kā tad tur īsti ir? Privatizēsiet? Nu, muļķības, nu. Nu, pirmkārt, kad tur jau kaut kas privatizēts, pirmkārt, nekas tur nav privatizēts, nekas nav privatizēts. Un labiekārtošanas kombinātu mēs neplānojam privatizēt, ieskaitot arī kempingu. Jo es baidos, ja mēs viņu atdosim privātās rokās, ka viņš pēc pāris gadiem būs pavisam daudz zemākas kvalitātes. Privātie to nevarēs nodrošināt tādu kvalitāti, kā nodrošināt pašvaldību. Nav plānots nekas. Paldies, neviena pat tualeti nav plānots privatizēt. lai necer pagaidām. Tā bija atbilde Teikai, jā. Tad mums kāds Ventspilnieks interesēs, ka viņš neredz Vintrāfens rekonstrukcijas sākšanas, esot it kā teikts, ka būšot jau maijā, bet tas maijs ir pagājis, kad sāksies darbi. Jā, beidzās iepirkums, tur ir uzvarētājs, bet cits pretendents iesūdzēja tajā iepirkuma uzraudzības birojā. Nu, kaut kad šodien vai jaundēļ jābūt ir lēmumam, ja noraidīs sūdzību, nu, tad slēgs līgumu un tūlīt sāks būvēt jau jūnijā. Ja? Tā kā nu, atskot, tā procedūra jāaiziet, kāda viņa nebūtu. Un to nevar ietekmēt. Jā, un tā kā vajag steigties un vēl pabaudīt ceru laika būvi. Un visbeidzot, laiks mums tuvojas izskaņai. Kāds Ventspilnieks raksta, esmu izvirzījis vairākus kandidātus Ventspils pilsētas balvai. Kāda ir kārtība šo kandidatūru izskatīšanai un kad es uzzināšu, vai mani izvirzīties saņems balvas? Jā. Nu, pirmkārt, padoms tāds. Pirms izvirza kādu balvai vai lielai balvai, ir nolikums. Un tur ir prasības, kritēriji, kādiem jāatbilst pretendentam. Tā piemēram, lielai balvai, lai saņemtu, vajadzīgi ir ieguldījums pilsētas sportiskā atpazīstamībā. Tad, ja tas cilvēks nenodarbojas ar kaut kādām lielākām lietām, ja, nu, vienkārši piemērsim, Daini Skula lielo balvu saņem, viņš olimpiskais čempions. Ja? Nu, nenoliedzami, protams. Nenoliedzami sportiskais ieguldījums. Ja tas ir pat ļoti labs Ventspilnieks, ļoti labi strādā un tā tālāk, tur, nezinu, katru dienu brauc ar autobusu, pārvadā perfekti cilvēks vai tas ir dakteris, bet viņš nav starptautiskā apritē, tad, diemžēl, viņš uz lielo balvu nevar pretendēt, pat ja viņam ir daudz balses. Ja? Nu, tāds ir nolikums. Mums, es domāju, ka tas arī pareizi. Tas būtu pirmais. Nu, un otrkārt, protams, tiek apkopoti visa veida viedokļi, gan portālā, kā balsot vienā vai otrā vai trešā, gan arī rakstiskās, gan pa telefonu un tā tālāk. Nu, un tad tiek salīdzināti tie, nu, tas ieguldījums Ventspils attīstībā. Tas tiek vērtēts, ja? Netiek vērtēts, ne tikai tiek vērtēts personīgais, bet arī sabiedrībai, labums, jā. Nu, tā ir tā lieta. Tāpēc svarīgi, ko izvirza, ja? Nu, ir cita problēma, es jums pateikšu. Ļoti tradicionāli izvirza ārsti, kultūras darbinieki, pedagogi, nu mazāk, bet arī sportisti, treneri, tur diriģenti un tad šīs profesijas tas ir, jo tās ir cilvēki, kas ir uz delnas. Bet Ventspils jau nesastāv tikai no šo nozaru cilvēkiem. Ir arī daudz citas nozares,
kurās mēs gribētu tomēr apbalvot arī tos, varbūt, ko mēs ikdienā nezinām. Tāpēc ir svarīgi, lai tie cilvēki pasaka. Ja? Mm-hmm. Nu tā, tāpēc arī lūgums tam, no šī viedokļa arī padomāt. Ja? Labi, paldies ar to. Šodien mums arī saruna ir galā. Paldies jūs par jautājumiem uz atbildēm uz Ventspilnieku jautājumiem un uz tikšanos nākamreiz. Paldies, uzredzi.